Daudz viduslaika taustiņu instrumentu līdz mūsdienām nav saglabājušies, un seno laiku instrumentu meistriem tas ir liels izaicinājums, kad rodas vēlme tāds izgatavot. Instruments bieži vien būvē tikai pēc rakstos vai vizuālos attēlojumos iegūtas informācijas, stāst Latvijā dzimusi eģelniec un senās mūzikas pētniec Ilze Bertrāna. Nedēļas nogalē Livonijas ordeņpilī Ventspilī skanējušā viduslaika mūzikas festivālā Ilze Bertrānas izpildījumā varēja dzirdēt divus unikālus, Latvijā līdz šim faktiski nepazīstams instruments. Šis ir organetu pārnēsājums ērģeles, portatīva ērģeles, kuras tiek spēlētas ar labo roku un ar kreiso roku tiek piegādāts gaiss, un līdz ar to ir ārkārtīgi lielas izteiksmes iespējas šai skaņai. Es to instrumentiņu pagriezīšu un parādīšu. Tur ir aizmugurē plēša, tās ir ērģeles, jā, ar stabulēm. Šādā veidā. Un šī plēša. Viņa atļauj veidot skaņu, tas, kas uz ērģelēm, uz stabuļu ērģelēm, kam ir pieslēgts motors, kam ir ļoti noteikts un pastāvīgs un nemainīgs gaisa spiediens nebūtu iespējams. Organeto spēle, tas ir zināmā mērā taustiņu instrumentālistam ļoti liels izaicinājums, tāpēc, ka es spēlēju vai nu vienu melodiju, vai nu vienu balsu, vai varbūt divas, nu labākajā gadījumā trīs, tik cik vienā rokā var saturēt. Un tas ir apmēram tā, ka apmēram, jo tālāk es eju, jo arvien mazāk paliek to izteiksmes līdzekļu. Tas nozīmē, ka tam ir jābūt ļoti izteiksmīgam, jo spēlēt ar divām rokām un kājām ir daudz vieglāk kaut kādā ziņā. Šis konkrēti ir ļoti līdzīgs klavesīnam, bet varētu būt arī ar āmuriņiem. Tas nozīmē, ka tas varētu būt tuvu šobrīdējām klavierēm īstenībā, kuras ir izdomāts jau viduslaikos. Kurš ir būvēts ar informāciju, kur ir Arnoldi Cola traktātā no 15. Gadsimta sākuma. Šis organeto instruments ērķelnieces rokās ir tikai 3 mēnešus un ir būvēts darbnīcā Vācijā. Savukārt otrs instruments ir uzbūvēts tepat Latvijā pie mūzikas instrumentu meistara Kaspara Putriņa. Darbs ilga 2,5 gadu. Šis ir pirmais jums tāds tālaika instruments, ko esat izgatavojis, vai jums jau vairāk? Viduslaiku šis ir pavisam noteikti pirmais. Viņi ir divi tapuši, gandrīz vienlaicīgi, ar drusciņu atšķirīgiem kompasiem, ar nedaudz atšķirīgām stīgām, kā varianti, lai mākslinieks pēc tam novērtēt, kurš ir ērtāks, teiksim, kurā virzienā tālāk ir lieta. Ērģelniec tās, ka tas viennozīmīgi ir ļoti liels notikums Latvijas senās mūzikas dzīvē. Mūzikas instrumentu būvniecība, par kuriem ir tikai liecības rakstos, ir sarežģīta ļoti ilga. Taču abur jau pats izziņas process, tā savukārt stāsta Kaspars Putriņš. Ir ārkārtīgi interesants tas senais laiks. Un, teiksim, ja jūs kaut ko pieskaraties barokam, jūs sākat rakstu tālāk, no kurienes nāca tas baroks, tā jūs notiek līdz renesansē, un tie viduslaika, tā ir tā likumsakarīga attīstība tikai. Ar seniem mūzikas instrumentiem, skaņdarbiem un dziedājumiem festivāls bija iespēja ieklausīties un sajust tās iezīmes, kas būtiski ietekmējuši vēlāko mūzikas kultūru, arī Latvijā. Iecer par šādu festivālu jau bijis senāk, un nu tā ir īstenojusies dzīvē. Šeit atrodoties, ir tā sajūta, ka ir tas īstais brīdis pienācis, kad mēs varam šajos senajos mūros klausīties mūziku, kura tajā laikā, kad šeit tika celta Livonijas ordeņpils pirmoreiz, es domāju, 13. Gadsimta beigas, ka mēs to varam dokumentēt, ka mēs varam ļaut klausītājiem arī šādā veidā tuvoties, vismaz censties tuvoties tam laikam, tai atmosfērai un beigās arī tiem cilvēkiem, kas šeit pat darbojās, bija, domāja, viņam bija emocijas un viņi arī noteikti muzicēja. Arī tas, ka festivāls notiek Livonijas ordeņu pilī un laikā, kad norit tradicionālais viduslaika bruņnieku turnīrs, nav nejošība. Man ir diezgan daudz kolēģi, kas ir šo mūziku arī iemīļojuši, studējuši, kas var sniegt ļoti augsta līmeņa priekšnesumu un kaut kā šķita, ka vairs nevar ilgāk gaidīt. Un man jāsaka, es esmu ļoti gandarīts, ka tad, kad es uzrunāju šeit Ventspils muzeja cilvēkus, uzreiz bija sapratne, kas tas ir, un uzreiz bija skaidrs, ka mēs kaut ko kopā varam tiešām tādu labu un interesantu izveidot. Festivāla idejas autors Gunters Prānis stāsta, ka šis pasākums kļūs par tradīciju, attīstot to arī kā izglītojušu notikumu vairāk dienu garumā. Viņprāt, ir ļoti labi, ka šāds festivāls notiek tieši ārpus Rīgas un tieši Ventspilī.